Sveiks, RunāTV skatītāji! Ar jums kopā Raivis un Mārtiņš. Kā jums šodien klājas? Šajā epizodē jūs redzēsiet Eirovīzija, izaicinājums, nedēļas students, Trianas Parka solista. Caursidraba birzi gāju, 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 nezariņa, nenolauzu, lauzu, lauzu. Nē, diemžēl nē. Agrāk skatījos, tagad nē. Dažreiz. I watch it in Sweden sometimes. Jā, sanāca tā. Nē, neskatās. Nē, neskatās. Šāds tāds šogad sanāca nostīties pusfināls tieši. Latvijas Eirovīzijas neskatās. Jā. Jā. Nē, neskatos. Nē. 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 No. Nē. Nē, es neskatos Eirovīziju. Šogad skatīšos. Tas mani godīgi visam neinteresē. Nav laika. Principā tāpēc, ka es dabūju biļetes uz tiešai, principā es nezināju, ka vispār notiek tāds pasākums. Man tas nelaiks vairs aktuāls. Es nezinu, man negribējās galīgi kopas vilkums rakstīt, tāpēc es paskatījos. Neskatos televīzoru. Tāpēc, ka tā ir kāda sena ģimenes tradīcija. Man viņa neinteresē. Visam draugi neinteresē. Tāpēc, ka man īsti neinteresē, un parasti cik es dzirdēju tās dziesmas, man viņas īpaši nepatīk. Tāpēc, ka nav īsti laiks, un man tas īsti neinteresē. Es nezinu, viņi nemāk dziedāt. Because Finnish are so bad in it. Dažkārt ir forši skatīties, kā citi izgāžās, bet dažkārt arī forši paklausīties, ja varbūt iespējams kāds labi dziedas. Toivotan paljon onnea. Kā tev Valentīna dienā gāja? Normāli. Šampis, puķis, vispār skaisto kā tev. Neko, es gaidu vīriešu dienu. 14. februāris ir Valentīna diena, 8. marts ir sieviešu diena, bet vai kāds vēl atceras vīriešu dienu, kura tiek atzīmēta 23. februārī? Lai to noskaidrot, mēs ar saviem jautājumiem uzmācāmies dažādiem vīriešu kārtas pārstāvjiem un citiem cilvēkiem, lai izveidot pēc iespējas krāšņāku viedokļu buķeti. Sākumā vaicājām Stradiņa universitātes komunikācijas fakultātes pasniedzējiem un sociālo antropologam Klāvam Sēdlniekam, lai viņš pastāsta par šo svētku vēsturisko izcelsmi un pauž savu viedokli. Viņš uzskata, ka labākā dāvana vīrietim šajā dienā būtu Kalašņikovu, nu, vai kādu citu ieroci, vai cirvi, nu, pudeli, šņabi arī var dāvināt. Nu, viss tās lietas, kuras viņam ir, kā mačo, ir nepieciešams. Ar savu viedokli par 23. februāri dalījās arī vīriešu dzimtas pārstāvis Edgars Nagla. Viņš vīriešu dienā nekad nav saņēmis nevienu dāvanu. Centiens, ko es godīgi ceru, ka nu neceru, ka es nojaušu, ka tu izgudroju sievieti tikai tāpēc, ka viņa tās vainīga. Kad ir sieviešu diena, kurā mēs izrādam kaut vai pienākumu pēc mūsu patiku un cieņu pret sievietēm. Protams, pavisam citādāks viedoklis bija Ievai Juško, kura bija spiesta pārstāvēt sievietes. Nē, nu, cik es atceros, ja es nemaldos, tad tā kā vairākas domās tā kā nāk no pēc laika tā kā armijas, tur vīrieši kodēm, to es nezinu, cik ļoti aktuāli tas ir mūsdienās. Anda Rožkalna mūsu sarunā arī minēja, ka to, kas vīrietī ir tas labākais, ir jāatzīst un jāciena katru dienu. Raivi, kāp virsū. Kur tad? Kāp virsū. Ko? Fiksi. Virsū kāp. Nu, liec kāju vienu. Kāpēc? Lien iekšā. Au, ko tu dari? Nu kā, balvas nav tur? Kādas balvas? Skaties. Films ar vadību. Ā. Mēs esam atpakaļ šodien ar jaunu konkursu, kuru atbalsta www.rīgasstudents.com. Un galvenajā balvā ir divas biļetes uz Valentīnas pasākumu. Un arī šonadēļ noteikumi ir pavisam vienkārši. Puisim ir jāpaceļ meitene uz rokām un minūtes laikā pēc iespējas vairāk jāpietupjās. Kurš to izdarīs visvairāk, saņems galveno balvu. Aiziet! Kad domā, Mārtiņ, Agnese mūs vēro? Kāda Agnese? Nedēļas studenta. Rakovska Agnese? Jā. Mūsu universitātē mācās daudzi talantīgi cilvēki, bet šīs nedēļas studenta ir grupas Trianas Parks soliste Agnese Rakovska. Mums mērķis, kā saka, savu darbību mazliet akademizēt, un tūlīt būs 2 gadi, kad es vadu savu studiju, kur es strādāju ar jauniešiem, ar bērniem, un mēs mācāmies pareizi elpot, mēs mācāmies dziedāt, mēs mācāmies atrasties uz skatuves, mēs arī reāli dodamies uz skatuves. Šajā savā studijas darbībā ar šiem jauniešiem es tiešām vēlos, lai viņi saprot, ka talants un tās lietas, ar ko tu piedzimst, tās veido tikai 50% no tava veiksmes stāsta, ja pārējie 50% ir mācības, treniņi. Principā, ja jūs apstītos Agneses plānotājus, tad es nezinu, noliekas nevienam skolānos pieķēpāt plānotāju kā Agnesei. Ir nācies nolikt Trianas Parku mazliet 2. plānā, bet uz to, kā es arī gāju, es tam biju gatava, jo es pilnīgi apzinājos, ka Stradiņa nebūs tā vieta, kur es varēšu nenākt uz lekcijām, tur kaut kā šļūks cauri. Tāpēc ir jāmāk sabalansēt, atrast to laiku, to vietu, bet man ir ļoti paveicies ar maniem grupas biedriem. Vispār mums ir ļoti interesanti grupā, jo mums tie pārējie 3 cilvēki, viņi ir vīriešu kārtas pārstāvi. Man tās ambīcijas un tās idejas bieži vien ir tādas meitenīgas varbūt, un man vajag uz sitienu, lai viss notiek, un es gribu šitā, nevis šitā, un es mēdzu kašķēties, un es mēdzu varbūt būt neiecietīga. Varētu teikt tā, ka tas iņa un ņaņa balanses grupā ir tāds, es vienu pret tiem 3, jā, bet viņš ir diezgan tādā līmenī. Man jāsaka paldies visiem, kas ir kopā ar mums gan Trianas Parkā, gan arī šeit skolā. Mani klasesbiedri, kas man bieži palīdz varbūt, un kādā kolekvijā kaut ko pasaka varbūt priekšā. Tad, kad agrāk zināju, ka viņi tur nodarbojas ar mūziku un tā, tad man likās, ka viņi tur pavisam savādāks cilvēks, bet patiesībā viņa ir tāda ļoti vienkārša un tāda vienkārši dzīvīgs cilvēks. Es atstāju šīs te visas krāsēnās lielās lietas skatuvei. Manuprāt, tā ir tā vieta, kur viņām arī ir jābūt. Faktiski neatliek laika kaut kādām tādām pucēšanās lietām, un bieži vien es, man liekas, nāk uz skolu tāds pilnīgs, es nezinu, ja, to, ko gadās uzvāk, galvenais, lai nenokavētu lekcijas, tu kaut ko fiks uzmet mugurā, skrien uz tām lekcijām vienāds kaut kā tāds nekāds. Jau nākamajā epizodē vairāk par Trianas Parka grandioziem plāniem pāri okeānam. Un nedēļas students, Trianas Parka bundzinieks Edgars Viļums. Feina tā Agnese, ne? Jā. Kas tev tas tāds? Izskatās pēc priekšaute. Tā taču ir īsta kule. Tiešām. Smaržo vēl kā jauna pēc riekstiem. Kā kārtīga mantu kule. Jā, bet ja tev skatītāji vēl nav šādas kules, un ja tu viņu vēlies iegūt savā īpašumā, tad atbildi tur zemāk uz šo jautājumu. Tātad konkursa jautājums ir ļoti vienkārši. Kā sauc pirmo singlu no Trianas Parka topošā albuma? Ar mums ir galā. Jā, 3. epizode. Jā. Ja neaizmirst mums abonēt. Laiko. Arī un dalies stāsti draugiem par mums. Saredzēšanos. Tiekamies, cerams. Con los terroristas. They do the Harlem Shake.